Biznesa simulācijas spēle Biznes 24H sniedz lielisku iespēju skolu jauniešiem no 16 gadu vecuma izmēģināt savas iemaņas un likt lietā savas līdera prasme kā simulētā, tā arī diezgan reālā biznesa vidē. Labākajiem un veiksmīgākajiem spēlētājiem tiekot arī pie vērtīgām balvām. Kā jau ierasts, spēles otrajā kārtā no uzsākušajiem 600 dalībniekiem labākajiem 150 bija iespēja izmēģināt savus spēkus simulācijas spēlē Prezidents. Manuprāt, šī ir diezgan interesanta simulācijas spēle, jo tiešām var iejusties dažādās lomās un cilvēkiem ir iespēja tā kā sevi parādīt arī dažādās nozerēs un paust savas idejas. Un, man personīgi ļoti patīk un es savā ziņā arī nožēloju, ka šis ir tikai pirmais gads un diemžēl nākamgad nesanāks, jo esmu 12. klase un jau īsti šī laikam ir pēdējā iespēja, bet tu ir forši. Nē, pirms tam es kā pilnīgi neko nezināju. Es vienkārši atbraucu. Sākumā tā kā tāda ļoti interesanta, kad šādi mācīties biznesu, nu, kad nav, teiksim, jāsēž pie mācību nu, kaut kādiem nu, grāmatām un jālasa, bet, nu, bet nu, lai tīri tā kā praksē, tu mācies. Visas spēles nolikums neaizliedz dalībniekiem tajā piedalīties vairāk kārt, kas varētu liecināt par to, ka pieredzējušajiem un spēles vidi izmēģinājušajiem dalībniekiem varētu būt priekšrocības. Tomēr otrās kārtas uzdevumi spēlējot spēli Prezidents Allašs sagādā daudz stratēģiju realizācijas iespēju, kas nevienmēr dod priekšrocības kādai konkrētai spēlētāju grupai. Šogad ir daudz grūtāk. Mēs neesam vairāk ar saviem klases biedriem un tuvākajiem draugiem, tāpēc ir tāda kā neliela autoritāšu sadalīšanās, jo tad, ja mēs esam izlēmuši plānu iepriekš, tad ir tā, kad ir drusku tā, nu, vismaz drošības sajūta, bet tā kā par cik šogad viss sadalījās uz pusēm un mēs esam kaut vai ar pirmās gimnāzijas skolāniem, bet mēs viņus nekad neesam satikuši un runājuši, ir drusku grūtāk nu, sadarboties. Man draugi ir piedalījušies un kaut kas jau tika dzirdēts, kaut kādi sīkumi, varbūt kaut kas sākumam arī bija dzirdēti kaut kādi ieteikumi, bet nu, pati spēles būtība nav saprotama, kamēr tu neesi nonācis tajā. Tie, kas bija pagājuši, kad viņiem jau ir savas stratēģijas un jau viņi jau pulcē to savu komandu, jau pirms mēs vispār sākām noteikumus stāstīt uzreiz vienkārši. Viņi jau tur klānu staisa, jau viss tur valdības. Jau. Nu, tas novērams tikai tiem, kas ir otro gadu, kas jau zina, kā noteikt šie tās lietas. Ir diezgan tāds liels īpatsvars, kad cilvēki 15-10%, kas ir spēlējuši pagājušajā gadā, spēlē vēlreiz. Un 10% no iedzīvotājiem spēlē viņi spēja fundamentāli izmainīt spēles gaitu. Tad pirmā mēneša rezultāts mēs viņu mēram saražotās produkcijas vienībā un arī uz parādos un tā tālāk. Un tā ir joprojām, bet tas rezultāts ir 3 reizes labāks nekā grupā, kas man spēlēja 2 nedēļas atpakaļ, un kurā bija daudz pieaugušāki pilsoņi, starp citu, nekā šeit. No 150 dalībniekiem spēles otrajā kārtā uz fināla kārtu tiek izvirzīti labākie 60, kuri finālā veido 20 komandas. Lai noteiktu šos labākos un atbilstošākos fināla dalībniekus, dalībnieku vērtētājiem jāspēj maksimāli saskatīt katra dalībnieka labākās un atbilstošākās īpašības. Mazliet tas ir subjektīvi, jo mums ir 4 vērtētāji, un es vēl tā vispārīgi skatos, kas apkārt notiek. Un tad ir tā, ka mēs vērtējam uzņēmējus un atsevišķi arī valsts kā ierēģus. Piemēram, uzņēmējiem mēs skatāmies, kāda ir peļņa, kāda viņi, nu, kādu viņu biznesu taisa, vai viņiem ir labs biznes vai slikts biznes. Un tad ierēģiem, kāda viņiem ir vara, piemēram, cik ļoti viņus klausa, piemēram, kāda tiesnesim ir vara šajā, nu, valstī katrā. Un tad mēs pēc tam paskatāmies un kombinējam, kas varbūt pārklājās pa komandām, un tad mēs izvirzamies, nu, tā kā izvirzam tos labākos. Spēles fināla kārtas uzdevums dalībniekiem netiek atklāts, līdz ir zināmi visi finālisti. Un arī šoreiz, līdzīgi kā iepriekšējā gada spēlē, trešajā kārtā dalībniekiem jāspēj realizēt funkcionējošu un peļņu nesošu biznesa ideju.